Re! Viss ēters ir te! Mežaparka Kokara koncertzālē introvertās mākslas festivāla Ade Lučem ietvaros skan skaņdarbs ar tādu pašu nosaukumu. Tas nozīmē uz gaismu, un tā ir mūzika, kuru beļģu komponists Jean-Paul Desi rada kā no ikdienas izolētu vidi. Darba pamatā ņemts 12. Gadsimta mistiķes un komponistes Hildegardes von Bingenes dziedājums Ordo Virtutum. Mierīga, ārstējoša, dziļa. Šī mūzika aicina doties uz mūsu iekšējo pasauli, kur ik viens vai ik viena var uzzināt, kas viņš vai viņa ir. Tā ved uz svētumu, uzmanību un to, kam šajā dzīvē patiešām ir vērtība. Visi teksti, kas tolaik rakstīti Eiropā, ir latīņu valodā. Tā ir saruna par tikumiem. Mūsu dvēselē ir piesaistītas dažādas enerģijas. Un šis teksts stāsta par tām, kas ir pacietība, kas ir skaistums, harmonija un piedošana. Un tas ir interesanti, cik precīzi pirms 8 gadsimtiem Hildegarde ir atradusi veidu to pārcelt uz mūsdienām. Tas patiešām ir brīnums. Hildegardes von Bingenes skaņdarba vokālo daļu izdzied franču baritons Romains Deyes. Savukārt muzikālajai partitūrai Jean-Paul Desi ir pievienojis mūsdienu skanējumu elementus. Un būdams laikmetīgu skaņdarba autors, viņš tajā saskata harmonisku savienību. Redziet, tā ir tik sena mūzika, tik tāla no mums, ka pret to var attiekties gluži kā pret laikmetīgu. Tā runā mums neierastā valodā. Kad es komponēju jaunus skaņdarbus, cenšos radīt kaut ko, kas līdz šim nav bijis. Un, jo tālāk mēs iedziļināmies šajos rietumu mūzikas pirmsākumos, jo vairāk atklājas mūzikas mistērija. Sāk skanēt kaut kas mūsu ausīm nedzirdēts. Un tas man ļoti patīk. Iespējams, tieši to arī meklēja publika, kuru rīkotāji aicināja atslēgties no ikdienas, koncertu klausoties guļus. Šī mūzika spēja transformēt mūs no stresa stāvokļiem, iekšējā spiediena un rosības, kas attālina no sevis. Tā pietuvina mūsu patiesai būtībai. Pavisam vienkārši, kā izelpa. Un es jau esmu tas, kas patiesībā esmu. Tā ir svarīga dāvana. Kādam var būt šodienai, citam nedēļai, bet vēl citam dāvana visai dzīvei. Festivāla Ade Lučem ietvaros šis skaņdarbs izskan divos koncertos. Otrs notiks šovakar Ventspils koncertzālē Latvija. Tiesa gan tur, klausītājiem guļvietu vietā nāksies meditēt sēdvietās. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.